Ja vajag zaļos, man vēl 10, man liekas, zaļās dabūju. Kāds 15 čista, 12. Давай, Робби! Visi, man liekas, mainās. Lai skapīs saldētavā. Viens pies, tas sākums. Kas?
mans domāju. Galvenais, lai es jūs 30 minūtes. Nu, beidzot no pārņīgi, es arī plākos. Viņi ir atpakaļ. Jūs idēlis pāris. Stop, strādā trīs pīzīkā. Seko spēlē līdz reiz čato. Visā vienmēr to sievieti, bet sievieti. Arī sievieti. Viņas ne, viņas jau kāsaka saka. Viņas spēlē viņas. Kva? Viņas kā šausmas. Viņas ir sievieti. Viņas ir divi sievietis. Kā kā jums liek zaļā? Zaļiem vispār navs. Tagad vēlreiz saka. Kva es sāka, mēs jūs. Nē, Robi, savāc komu! Ejam par! Bē, nevaru! Thank you.
Labi, Robi! RFS līpāja, divi viens. Lāčik, RFS līpāja, divi viens. Līpāja? RFS. Prīn, jāpārši, pats tās varbūt divu zolmēlu. Es tur šodien. Tā, čakur. Tā bija žotu. Neveic. Kas ir aiči? Dabai, dabai, Tomi, velc, velc! Dabai, Tomi! Korsaks mūris! Rāta, rāmen, kāds kas nav. Nav sarga. Es vienkārši zinot savu vizūku, ka rāmien esi Es vispār tad huj nedodarbojos. Mēs jau savā starp. Es biju trīs. Es saku, šodien visu maini. Man bija 2-0. Tā viens vienas. Es domāju, ka Karšauskas ir nosūs pēc vienu dubļiem. 2-1. Es zinu, nu, blien, apstājās nokar galvu, blien. Man liekas, ka nē.
Pat rāmī nebūs. Kaut ko mainīt. Jūs arī mainīt? Oj, oj. Vajadzēja mašu piezūmot labāk. Jā. Bet vajag likt iekšā šitos TV, kad mums tā spēle ir. Nē, nu, tīri. Nā. Bet neatceros. Sākumā kaut kad bija. Izgriežoks, izdar, jā, izdar. Nu, mazais, ko izgāžas, ko? Savas sievas. Jā, un šis bija piektais, kas nāca tikko. Nu kā, tie, kas visi neatbildē, reāli? Mažas jau sen pateica, ka nebūs šo. Mažas jau ir iekšā, mažas tas nebija žurnālā. Nu jā, nu jā, bet nu vienkārši neatbildējis viņas rakstu iekšā. Jā, bija. Viņš sēdēš pie manis trenerās, jā, bet... Viņš viņam tevs ir pasniegs. Jā, tā Kā tu žogs uzlēca rezultāta rengta? Nekur. Automātus. Uz sensoru. Tīk viņš nostrādā un iedegnos rezultātus. Ar likums arī aktīvs uz šitā spēle? Jā. Tāpēc jau Azijā. Uz sarkaniem bija 16 kaut kas cents, jā? Pirmais klients uzreiz Krišēna Skreviņš, kad pieteicās uz šo maču. Rainer, Vīkstā, uzlūks sarkano, pamaidīsi zālī. Am, paga, nav sarkans. Kuroč vienkārši samainies arī? Pa kreiso pusvaru, varēs? 20 minūtes nav sanāk. Zāli! Zāli! Pamainies, Juri! Tad divi sarkanie jau Rainers vairs nav. Labi, tīri! Iedo Raineram! Kuvam! Vaiņa! Vienā! Vaiņa! Es esmu vienkārši, neko jau neizdomu, visi tur vienkārši. Viņam iedomu. Paskatīs viens video! Nebija! Tīnam! Nes, tā. Tu nevar sataisīt kā TV 3 Go? Labi, tu arī labi. Yeah.
Čaļi, jums ir divas pāri, ja? Vēl sanāks 10 minūtes. Ok. To paši lai? Kas var? Nē, nē, citi. Citi. Ok. Padīju savu. Paga, tu samainīji? Reino, es to filmēju atkal! Korsak, tu arī pamainies, el! Labi! Korsak! Ej pa labi, Mārtiņu iet! Mārtiņu pamainī! Dāks raudies, pats iet! Nu domāju gan tev, ka pūš tā ir. Nožīdoja, bet tur bija vienkārši, tur bija atdot piespēli, viņš ieliek banku iekšā un viss. Nu, ja viņš neieliek, tad, nu, no viņa var prasīt. Tad... Kristiāna mīra aizmugurē, Reino nebija. Aizmugurē! Bet labs moments bija. Aiz! Aiz! Uzvarsālais karējs. Oficiālā versija. Super! Vadim. Ik ben Oh!
Ringaldi, a kas Latvijas kaus notiks? Kreklis viņi tirkojas tikai savā starpā? Nē, Krekli ir tikai Tottenham Lufthansa, kad viņa stadionā vairāk nekur. Tās ir ekskluzīvas. Tās ir ekskluzīvas Krekli. Vila Real pilsēta, divas pica štukas vai tīk. Vila Real iedzīvotē, tīk galsi kvārpē. Vīrākais, ko viņi var nopirkt, kas reālākais variants, tas ir Digvala. Tas viņiem tā tur nesīs ārā. Tur ne, jau esmu tā. Jā, jā. Kavani ir monstrs. Nu, Kavani, cik viņš vēl nospēlēs? Gata, divas un visi. Tad viņš ir monstrs. Viņi gribēja sākt. Mazais! Tev klausies, tev mazais tajā. Baigais deksim. Trešo, trīs vietas labas vietas. Un melec. Neiedot tādas piecpēles, bet man ar desībē aizsargs aizskrēt, pieslēdzās un vēl neiedot. Un reku rezultāts uzreiz bija. Svilpi sagaida! Es domāju, es kaut kādā
Labi, Robi! Tu tīri bija! Tu nebija, nebija sots! Smuki, ap, ap! Naudas nav. Viņš jau studenti. Nu, kas studenti? Naudas vienmēr bija. Tā ir alkohola un cigareta. Miki, sen nav mainies. Studēju. Miki! Sen neesi mainies, vai ne? Pēdējās 10 minūtes! Sergija, promocija jau nav. Tas ir vispār stabsurds, blin. Vienmēs tu vari, un tu man kaut ko saki, es tā neko nevaru izdāvot, bet tas ir tas personīgais viedoklis. Tas tā pat reku stāvē, pešķīgs uzies, kā armijas lupa desmit. Tas ir man personīgais viedoklis, un man neko neizdāvot. Jūra, tie esat to atbalstīs. Tad ir dirsā. Tur ir pa pilnu programmu. Bet nu tur vienā vietā viņš ir trīs pēc kārtas labi atsitam. Nu, Rinald, kas pazuda? Man liekas, ka viņš atskrēja bez cimdiem vispār. Man liekas, ka mašīna aizie apskaties. Jā, tas ir viņa. Jā, tā kā ir manē. Ceno, zini, cik es gols nofilmē, ka tu neiesti? Man bija jākā, tas ir necentos, Reinoldi, kas tas tāds? Nu, jāsit iekšā vienalga, bet man nevajag skaisti, man vajag, lai būtu gols, bet... Salvis tavu planšeru savāca, viņam bāri. Es pateicu, bāri ir tev, ikus paņems viņu planšeru. Labi, Džiko! Nē, tas ir servis. Tas ir tev, jā, kur bija? Servijā ir 25 eiro. Pa poti, jā, vienas kursu visu. Labi, Robi, malac! Ukraina ar potes ir pa samar. Zin, manā gadījumā. Nē, jūs ar eiro. Labi! Potē, pēc. Oi! Šitas būs diena!
domas. Vienās teiks izsūtīts uz klubiem. Viņš vienkārši izplūdes ir višķiņi pa daudz. Tā ir, ka baltmai zēd. Evi, bumbu noņem no laukuma! Kazaks aizlaida kosmosā bija dienas numur viens. Nu tev Artur, man liekas, pretendē uz dienas topu. Tāpēc, ka neviens piespils nedod. Jā,